paldies visiem, ka ir ieradušies. Mēs tiešām nebijām gaidījuši tik ļoti lielu atsaucību. Un, ja iepriekšējos gados mums bija apmēram 130, 120, 130 apmeklētāji, tad šogad mums bija reģistrācijās apmēram 370 vai kaut kas tamlīdzīgs. Līdz ar to ļoti liels paldies LMTS Traumai par to, ka izpalīdzēja un palīdzēja tiešraidi un radīja iespēju visiem pēdējā brīdī tomēr gūt piekļaut pie šīs informācijas. Ja runājam par Data Security Solutions un par to, ko mēs darām, tad mēs pārstāvam tehnoloģisko pusi. Tajā brīdī, tad, kad rodās jaunas regulas, jauni likumi, jauni MK noteikumi, jaunas prasības dažādām industrijām un tā tālāk, tad ir jāsaprot to, ka šī visa informācija viņa nākusi daudzu gadu garumā. Piemēram, kaut kādā brīdī ir parādījies kaut kāds incidents, kaut kādā brīdī ir parādījušies kaut kādi jauni apdraudējumi. Un kamēr šī visa informācija tiek iestrādāta iekšā jaunajās normatīvajās aktos vai dažādu nozaru dokumentos, īstenībā tās ievainojumības un visi šie apdraudējumi jau tiek plašajā pasaulē atpazīti un risināti. Un pirmie, kas to visu risina, tās ir tehnoloģija kompānijas, kuras par to arī prasa naudu, lai viņi šie tehnoloģiskie risinājumi spētu jau atbilst visām vajadzīgām apdraudējumiem un spētu novērst dažādas problēmas uzreiz un tūlīt un tagad. Un tur ir tā pievienotā vērtība no mūsu puses, ka mēs uzskatām, lai cik arī nebūtu šobrīd šeit visi likuma normas ļoti labas un pareizas, bez tehnoloģiju izmantošanas nav iespējams pasargāt sevi tūlīt un tagad. Un mēs īstenībā specializējamies tieši konkrēti uz dažādu tehnoloģiju ieviešanu un integrāciju dažādās organizācijās. Tā īsumā par Data Security Solutions gadījumā kāds nav dzirdējis vēl par mums, tad mēs jau ilgus gadus faktiski nodarbojamies ar IT drošību, jeb kiberdrošību un visiem risinājumiem un konsultācijām un tikai ar IT drošību. Ir daudz uzņēmumu, kuri Baltijā strādā un visā pasaulē un Eiropā strādā ar pilnu klāstu ar IT pakalpojumiem un servisiem. Mēs īstenībā koncentrējamies tikai vienīgi uz drošību. Un vēl mēs esam tā kā drusiņi atpazīstam ar to, ka mēs pēdējiem kaut kādiem 5 gadiem esam piedalījušies vairāk kā 100 dažādos pasākumos un atbalstījuši un rīkojuši līdzīgi kā šo digitālo eiru. Un mums ir Baltijas jūras reģionā lielākā kiberdrošības tādā ražotāja neatkarīga konference, kur katru gadu notiek. Un faktiski mēs esam tā kā nedaudz veicinājuši arī kiberdrošības jautājumu attīstību Latvijā un Baltijas valstīs. Noteikti varētu pievērst uzmanību konkrēti uz šo te mūsu lielo kiberdrošības konferenci DSS ITSEC, kas notiks šogad jau 7. Reizi. Viņi īstenībā arī dabūja pasaules novērtējumu no World Summit of Information Society, kas ir apvienotā nāciju organizācijas. Viņi dabūja tā kā par pasaules excellence, tādu nelielu atzinību par to, cik veiksmīgi apmācam un dalamies ar informāciju un tā tālāk. Jo sākotnēji mēs tā kā rīkojām tādas pasākumas, tā kā rīko daudzi, kad tā kā saicina savus pārstāvētās ražotājus un mēģina kaut ko pārdot, tad mēs beigās tā kā izdomājām, ka īstenībā jau to zināšanu ir ļoti daudz un kiberdrošībā vien ir 1500 dažādi ražotāji, katram no viņiem ir milzīgs daudzums produktiem un daudz no viņiem mūsu reģionam absolūti neder, tad lai visi nāk un stāsta vienu vietu, kurš no viņiem būs labāks, pārliecinošāks un vērtīgāks mūsu reģionam, tad mūsu publikai ir jābūt pietiekoši gudrai, lai to visu izvēlētos. Ja mēs runājam par to, kādas ražotājas mēs pārstāvam, noteikti daudzas no vārdiem jūs jau esat laik pa laikam dzirdējuši. Varbūt tepat izlaidīšu šo slaidu. Mēs apkalpojam bankas, apdrošinātājus, kritisko infrastruktūru Baltijas valstīs. Visdažādākajos jautājumos. Tas ir datu noplūda, tas ir nelojāla darbinieku atrašana, identificēšana, tas ir privileģēto lietotāju kontrole, tas ir dažādu mobīlo risinājumu pārvaldību un tā tālāk. Daži no mūsu veiksmes stāstiem, tāda aizkrauklas banka, pēc būtības ir BAB banka,
Mēs viņam ieviesām tādu interesantu risinājumu, kur savāc pilnīgi visas notikumus no pilnīgi visām iekārtām, no pilnīgi visiem lietotājiem, no visām aplikācijām, reālā laikā izanalizē un atrod anomālijas, kas ir ļoti grūti izdarīt. Ja tāda risinājuma nav, tad īstenībā mēs neko nespējam izdarīt mūsu organizācijas iekšēnē, lai vispār identificētu par to, vai vispār ir kaut kādi drošības pārkāpumi. Jo pēc būtības ir trīs veida uzņēmumi. Tādu uzņēmumu, kur jau ir uzlausta, tādu uzņēmumu, kur šobrīd tiek uzlausta, un tādu uzņēmumu, kur rītdien vai tuvākajā laikā tiks uzlausta. Un pēc būtības ja nav tādu centralizētu tā, drošības monitoringa inteliģences risinājumu, tad ir ļoti grūti tā kā, nu, redzēt to pilnu risinājumu un pilnu bildi, un pilns apdraudējums. Te mums ir vēl tāds interesants piemērs, kad Egils iepriekšējā vienā no iepriekšējām sesijām stāstīja par šiem divu faktoru autentifikācijām, viņas ir pieejamas ne tikai dažādos sociālo mediju, teiksim, tur sociālo mediju aplikācijās un vietnēs un tā tālāk, bet pēc būtības mēs varam izveidot arī to, ka darbinieks atnākot uz darbu, viņš var autenticēties ar divu faktoru autentifikāciju gan savā datorā, gan savā tīklā, gan arī piekļūstot attālināt dažādām aplikācijām un tā tālāk, bet būtības tādā veidā mēs izvairāmies no tā, ka mūsu parola vai kāds noskatīties, mēs viņu varam pazaudēt un vai uzlaust vai kaut kādā savādākā veidā, un pēc būtības šis te, nu, risinājums ļoti atvieglo arī nu, tā kā, novērst dažādu veidu drošības riskus pa piekļuvi. Tad ir tāda interesanta lieta, kā datu noplūdes novēršanas risinājumi. Viena no tādām būtiskākajām lietām, kas katrai organizācijai ir jāizdara, un īpaši runājot par personas datu aizsardzību, tas ir jāveic savas informācijas klasifikāciju. Tas ir pēc būtības lielākais mājasdarbs, kas parasti visām organizācijām, kas ir, nu, kas parasti nav izdarīts. Mēs īstenībā nezinām, kurā vietā glabājās mūsu kritiskā informācija, un ja mēs īstenībā nezinām, kur viņa glabājās, tad ir ļoti grūti arī noteikt un novērtēt riskus un arī veikt kaut kādas darbības, lai mēs varētu aizsargāties no informācijas noplūdes. Un tad mēs esam daudzās organizācijās ieviesuši tādu interesantu risinājumu, kurā mēs ievedam informāciju par to, kā izskatās personas dati, un tad mēs tā kā lietotājiem vai lietotāju grupām atkarībā no viņu darbības izveidojam dažādas politikas un automatizēti neļaujam šai informācijai nokļūt tur, ko mēs negribam, ieskaitot dažādu veidu mākoņu, skaidrošanas pakalpojumus, visādus tur file.mlv vai kaut kur citur, ieskaitot Gmails, ieskaitot ārējās ierīces, ieskaitot e-pastus un tā tālāk. Pēc būtības tas ir ļoti vienkāršā veidā izdarāms, bet ļoti daudzām organizācijām nekas tamlīdzīgs nav izdarīts. Mēs īstenībā pat nezinām, kurā brīdī, kura informācija, kurā vietā glabājās, kas viņiem piekļūst un kas īstenībā notiek. Tas pats notiek arī, piemēram, ar informācijas atsekošanu. Piemēram, kaut kādā brīdī mēs esam strādājuši ar kaut kādu informāciju uz kaut kādiem file serveriem vai arī pie sevis uz datora. Un pēc pāris dienām mēs vienkārši ieejam tur iekšā, tur, nu, pēkšņi trūkst kaut kādas pāris lapas puses, un tur rakstīts pa vidu, ir te bija anonimus vai kaut kas tamlīdzīgs, un tad īstenībā mēs gribam zināt, kas ir noticis. Un, jo ātrāk mēs to uzzināsim, jo ātrāk mēs spēsim aizsargāt uzņēmumu reputāciju, personīgo reputāciju un tā tālāk. Un ja mums nav šāda veida risinājuma, kur spēj identificēt, kas tad īstenībā ir noticis ļoti īsā laika posmā, tad mēs pēc būtības varam jau paredzēt, kas notiks nākamajā dienā, piemēram, ka mūsu vārds varētu būt uz laikraksta pirmajām lapām un nāk jau Datu valsts inspekcija ar auditiem un divu gadu griezumā turpat būs ir tie 4%, kas ir tā kā solītie vai pat vairāk. Tad pēc būtības ir vēl tāda interesanta lieta, ka informācijai, kā arī pirms tam Egils minēja savā prezentācijā, daudzi piekļūst klāt, izmantojot mobilos telefons, tas saucamais bring your own device. Mēs nākam ar savu personīgo iekārtu, mēs pēc būtības tā kā, nu, gribam būt produktīvi, un darba devējs arī grib, lai mums būtu produktīvi, un mēs pēc būtības ļaujam piekļūt klāt pie mūsu e-pastiem, pie mūsu SharePoint un pie pārējiem, teiksim, vietnēm, kur glabājas mūsu sensitīvā informācija, mēs tā kā varam piekļūt. Un tur ir vairāk riski. Pirmais ir tas, ka mēs varam vienkārši pazaudēt to iekārtu, vai arī viņu var nozagt. Vai arī otra lieta tāda, kad mēs varam apzināti vai neapzināti inficēt šo iekārtu un arī un kaut kādā brīdī ļaut kādam attālināt piekļūt pie mūsu iekārtas, lai informāciju no, piemēram, mūsu dokumentu vadības sistēmas vai no mūsu
SharePoint vai no e-pasta, vienkārši paņemt pielikumu, pārbīdīt uz kaut kādu citu kaut kādu servisu, piemēram, uz kaut kādiem tur WhatsAppiem tu nosūtīt vai kaut tam vajadzīk. Tad ar šādu veidu risinājumu ir iespējams izveidot katrai no pielikumiem, katrai no aplikācijai savu konteineri, nošifrēt un kontrolēt visas piekļuves. Tas nozīmē, ka nu, mēs nevarēsim vairāk nekādā veidā brīvi rīkoties ar pilnīgi visu informāciju, kuru mūsu darba devējs uzskata par sensitīvu un par nozīmīgu. Bet būtības ir vienmēr atsakot, kurš ko ir mēģinājis sūtīt un saņemt alertas un saulēdzīgi saprast, kurš no mums ir cik lojāls un kurš taisās, piemēram, varbūt tās mainīt darbus un tā tālāk. Ja mēs runājam vispār par tehnoloģiskām iespējām, tad, kā es jau minēju, ir ļoti, ļoti daudz dažādu risinājumu, un katrs no viņiem īstenībā risina katru no attīstības tendencēm. Skaidrs, ka mēs dzīvojam 21. Gadsimtā digitālā ērā, mēs ar vien vairāk un vairāk izmantojam dažādu veidu tehnoloģiskos risinājumus, un tur katrā nozarē ir savi kaut kādi jauni, interesanti pielietojumi, kādā veidā uzņēmumi pelna vairāk naudu, un tas pats internets šobrīd internetā ir apmēram 4 miljārdi potenciālo klientu, un lai pie viņiem piekļūtu, mēs izmantojam dažādas veidus. Un katrā nozarē atkal savukārt ir savi visdažādākie risinājumi, un lai to visu spētu aizsargāt, ir obligāti nu, jāveic šī izpēta, ir jāsaprot, kur ir mūsu kritiskā infrastruktūra, kur ir mūsu, teiksim tā, klasificētā pat nozīmīgākā pat informācija. Un katrai no nozerēm un katrām no šiem te jaunajiem tehnoloģiju attīstības trendiem ir iespējams piemeklēt specifisku tehnoloģisku risinājumu, lai spētu aizsargāt maksimāli efektīvi tieši konkrēti katras nozeres, katru biznesa procesu, katru veidu informāciju un pēc viņu pielietojumu un pēc visādām prasībām, kas ir no dažādām industrijām un tā tālāk. Un tas īstenībā ir tas, ko mēs arī daram. Tas, ko mēs darīsim tālāk, mēs veidosim nelielu turpinājumu semināru šim te semināram, kurā mēs jau drusku detalizētāk pieskarsimies katram no šiem te iespējamiem risinājumiem. Tur būs gan iekārtu šifrēšana, gan mobilā drošība, gan e-pasta šifrēšana, kas ir ļoti būtiska. Tur būs datu klasifikācija, datu noplūdes novēršana, privileģēto lietotāju pārvaldība, respektīvi, administratori un ārpakalpojumu sniedzēji ļoti bieži var darīt dažādas darbības ar mūsu informācijas sistēmām, par kurām mēs īstenībā pat neko nezinām. Viņi var fiziski piekļūt klāt pie visām sistēmām, dzēst ārā logus par saviem, jeb žurnālu pierakstus, jeb notikumu pierakstus par to, ka viņi kaut ko ir darījuši, un mēs pat neko varam neuzināt par to, ka kaut kas ir noticis. Mēs īstenībā nevaram arī neuzināt par to, ka dati kaut kur ir mainījušies. Un lai to visu spētu tīri no tehnoloģiskā viedokļa nodrošināt, vienlaikus arī panākot atbilstību minimālajām prasībām. Un es tā esmu dzirdējis, ka šajā regulā ir paredzēts, ka ja uzņēmums būs realizējis pie sevis noteikti veida tehniskos soļus, tehniskos pasākumus, tad pēc būtības viņi varētu dabūt arī tādu tā kā audits brīvdienas īstenībā. Tad nākamajā mūsu seminārā mēs vienkārši pastāstīsim, kādas ir šīs iespējas, un laipni gaidīt vai nu visi klātesošie vai arī vienkārši es varat nodot šo informāciju saviem IT vadītājiem, IT drošības vadītājiem, kuri var nākt un drusku vairāk iepazīties ar visām šīm plašajām iespējām, jo viņu ir ļoti daudz un varu godīgi pateikt, nu mēs visiem šiem gadiem strādājot, mēs neesam redzējuši nevienu uzņēmumu, kuram būtu teiksim tā absolūti maksimāli panākta drošība ar visiem iespējamiem variantiem. Ir tā, ka nu lielākā daļa no uzņēmumiem nav pat 50% no visiem riskiem pat apzināti un viņi novērsti. Lūk, pēc būtības 5 galvenās lietas, par ko jādomā katram uzņēmumam. Tas ir, mums ir vajag identificēt, kādas ir mūsu ievainojumības, kādi ir mūsu riski. Mums vajag konsolidēt un zināt, kurā vietā atrodas mūsu dati un viņus aizsargāt. Mums vajag identificēt visas vājās vietas mūsu, teiksim tā, nevienmēr, maksimāli lojālajiem darbiniekiem. Mums vajag garantēt atbilstību, tāpēc, ka nāk mums dažādi auditi, ieskaitot, kā bankas pārstāvs minēja, Visa Mastercard auditi un FKTK pie mums nāk ciemos, un DVI pie mums nāk ciemos, un Sābas nāk ciemos, un vēl tur daudz citas iestādes nāk ciemos nepārtraukti, un visi viens pēc otra auditē un tā tālāk. Nu, pēc būtības
mēs dzīvojam digitālā pasaulē, līdz ar to mums jāpārēc pilnīgi visi iespējamie biznesa riski, un vadītājiem vienmēr ir jāzina tie riski, viņiem vienkārši ir jābūt informētiem, jo daudzas risks ir iespējams ļoti dārgi atrisināt tehnoloģiskā veidā, bet ir jāpārēc vismaz kaut kāds nu, exit plāns, ja nākamie incidenta, tā, response plāni, incidenta attīstības un novēršanas kaut kāda automātika jāizveido. Un, ja mēs runājam par to, ka ko pirms tam minēja arī nu, dažāda veida tā, auditoru pārstāvi, tad vienkārši atbilst kaut kādām prasībām ir stipri par mazu. Jo, ja mēs vienkārši atbildīsim kaut kādām lietām, kuras ir ilgus gadus krāts kopā papildinātas un un viņas ir nepilnīgas, un tās tehnoloģijas nepārtraukti attīstās katru dienu, tad mēs būsim izpildījuši ķekša pēc pilna atbilstību, mūsu auditori nevarēs it kā sodīt, bet tas neļaus mums izvairīties no visādiem incidentiem. Un ar tehnoloģiju palīdzību mēs varam izvairīties, mēs varam darboties preventīvi. Un tas ir tieši tas, nu, uz ko mēs tā kā specializējamies un kādā veidā mēs varam palīdzēt. Tas, ko mēs darām parasti pie uzņēmumiem, mēs aizējam un novērtējam iespējamos riskus un ievainojumības, no tehnoloģiskās puses, kopīgi ar atbilstošajiem speciālistiem novērtējam dažādas atbilstības arī tīri no juridiskā viedokļa, no procesuālā viedokļa un tā tālāk. Dar mēs izveidojam tādu tā kā plānu, kurā mēs varam piedāvāt minimālo, optimālo, maksimālo darbību kopumu un tad laika posmā nu, palīdzēt atgūt kontroli pār visu savu digitālo pasauli, kur ir nu, aug pa minūtēm, nevis pa stundām vai pa nedēļām. Lūk. Pēc būtības te ir jautājums par tēmu, vai uzņēmumi ir gatavi ieskatīties nu, tajā īstajā realitātē. Mēs tā kā parasti tā kā palīdzam un daudziem uzņēmumiem ir izveidojušies ļoti tāda ilgtermiņa sadarbība. Mēs ejam pakāpeniski un palīdzam atrisināt visus iespējamos riskus un novērst. Un faktiski nu, tāda tematiska bildīta. Varbūt ir kaut kādi jautājumi. Man būtu tāds jautājums, tagad pēdējos varbūt, nu, divus gadus visvairāk apspriestā blockchain tehnoloģija. Vai jūs nodarbojaties ar data security arī šajā tehnoloģijā un gribētu arī jūsu viedokli varbūt zināt, vai nav šī bitcoina, tā saucamā tehnoloģija, pārspīlēta tādā ziņā, ka nu, sauc par superdrošu. Varbūt tas tā īstenībā nemaz nav. Nu, tā kā es neesmu tehnisks cilvēks, gribētu no tehniskā cilvēka varbūt. Nu, mēs vairāk tā kā apkalpojam uzņēmumus ar domu, ka ir kaut kāda infrastruktūra, ir kaut kāda informācija, kur mēs gribam aizsargāt, un ir kaut kāda biznesa procesa. Un katram biznesa procesam klāt pielaikās nu, tā kā tehniskas kaut kādas vienības, kur ir daudz dažādi iespējamie nu, riski. Un mēs tā kā palīdzam šos te riskus novērst ar tehnoloģisku rīku palīdzību, maksimāli samazinot šo te nu, tā kā kaitējumu un ievainojumību. Par bitcoiniem es īsti tā kā nemācēšu komentēt, jo nu, mums nav neviens klients, kurš izmanto bitcoins. Un arī šo te tehnoloģiju, nu, tas ir vairāk tā kā vairāk nu, lieliem tehnoloģiju nu, pasaules pētniekiem un laboratoriju teiksim, ekspertiem tā tālāk. Nu, man ir grūti nokomentēt tieši šo te atsevišķo, tāpēc, ka nu, tas īsti tikai ir out of our scope. Bonus. Nu, tas, kas ir jūsu skopā, es redzēju arī slaidā. Jūs minējat par mums, starp citu, arī izrādījies tāda neliela diskusija par datu drošību mākoņos. Mm-hmm. Varbūt tas jūs varētu pakomentēt, jo, teiksim, iepriekšējais runātājs ievies tādas bailes, ka gribas izmest visus telefonus un vairs nelietot nekādus datus. Nu, tā. Bet nu, varbūt tomēr ir kaut kādi risinājumi, kā droši lietot gan mākoņus, gan jaunas tehnoloģijas.
Tas ir ļoti, ļoti plašs jautājums. Īstenībā nu, tas ir ļoti daudz un dažādi apskatīts. Ar mākoņiem ir plusi un ar mākoņiem ir mīnus. Ar mākoņiem ir dažādi veidi plusi, jo tas samazina savas operatīvās izmaksas. Tu īstenībā nodod to nu, teiksim, trešajai pusē, kas vienmēr garantē to, ka būs pieejamība, ka tur ir kaut kādas drošības minimālais standārts un tomēdīgas lietas. Tas, kas ir nedaudz mulsinoši, ir tas, ka parasti šos te mākoņu servis providerus ir ļoti grūti noauditēt, balstoties tieši uz kaut kādām nu, tavām konkrētajām vajadzībām, jo viņi tā kā nepakļaujās nu, tavām individuālajām vajadzībām un neļaus tev nu, teiksim, doties uz turienu un tagad kaut ko auditēt un tā tālāk. Nav īsti skaidrs, kas notiks tajā brīdī, kad būs incidents un kurā vietā tā visa informācija glabājās. Skaidrs, kad ir tehnoloģijas, kuras arī nodrošina to, ka arī informācijas sistēmas, kuras glabājās mākonī, arī piekļuvs pie viņām var izveidot tikai vienīgi caur kaut kādiem drošiem kanāliem, kuros stāv tevis pārvaldzīti droši teiksim, jaunās paaudzes teiksim, kontrolas tehnoloģiskie rīki, kuri spējas nokontrolēt, ko tu īstenībā tur dari, vai tu tās visas darbības, kuras tu dari arī mākonī, vai viņas ir īstenībā atbilstošas tavai lomai un atbilstošas tā, no organizācijas interesēm, un vai tas nepārkāp kaut kādu veidu riskus. Bet nu, tā viennozīmīgi pateikt, ļoti grūti, jo teiksim, nu, nav tāds vienots kaut kāds drošības standarts konkrēti par mākoņiem. Nu, te ir jautājums. Nu, ļoti, ļoti nopietni ir jāizvērtē mākoņu pakalpojumu pakalpojumu sniedzēju, jo tur ir vesela virkne no visādiem jautājumiem, uz kuriem jāsaņem atbildes. Uz viņiem nevar saņemt atbildes, tad nu, tad jēga apzināt varbūt tās kādu citu mākoņu pakalpojumu sniedzēju vai arī izvērtēt vai risks glabāt mākoņi kaut ko nav, nu vai viņš ir finansiāli ekvivalents tām izmaksām, kas būs, ja tu glabās to on-premise, nu pie sevis. Tā kā, nu tur vienmēr tā kā, nu, tas ir svari, katrs atsevišķi gadījums. Īstenībā tāds mazs vēl komentārs. Ja mākoņs ir kā tehnoloģija, tad no mākoņa nav jābaidās. Viss jautājums ir ļoti vienkārši. Kas pārvalda mākoņu? Piemēram, mākoņu pārvaldat jūs, droši mākoņu tehnoloģijas ir jūsu pārvaldība, droši glabājat. Mākoņu pārvalda kāds cits, nu, tad jautājums, vai jūs kādam citam uzticēsiet, es nezinu, piemēram, nu, kloķi no savas nu, mašīnas. Jā. Viss jautājums ir par pārvaldību un uzticību. Un atceraties, ka papīrs pacieš visu, tātad, nu, mēs varam apgalvot, ka mēs atbilstam visam, mēs varam apgalvot, ka jums ir pilnīga kontrola par jūsu datiem, bet mēs nepateiksim tikai vienu lietu, ka mūsu datu centrs spoguļojās uz kaut kurieni, lai būtu drošība, lai būtu datu dublēti. Un tajā kaut kurienē, nu tā ir kaut kāda ārzona, kurā ir kaut kāds ļoti lēts risinājums, un kas tālāk ar tiem datiem notiek, to neviens nezin. Ja? Spoguļās uz vēl daudzām citām vietām. Tieši tā. Tātad, kurš kontrolē risinājumu, tā arī ir tā atbilde, ja? Cik daudz jūs uzticaties. Tas, ko mēs varam vēl piedāvāt, tas ir, mēs varam piedāvāt teiksim, tā, bezmaksas nelielu tehnoloģisku auditu, lai jūs varētu identificēt, kur piemēram glabājās visi dokumenti, kuri satver personas kodu. Vai kaut kāda cita teiksim, personas datu informācija. Un tad, nu, kad organizācija kaut ko tādu noskaidro un nozina, tad viņai tīri interesanti paliek, nu, kur tas viss ir.